Pirms nedēļas uzzinājām, ka Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents Aigars Rustovskis ievēlēts Eiropas tirdzniecības un rūpniecības kameru asociācijā. Tur viņš būs prezidenta vietnieks turpmākos divus gadus. Šorīt esam uz sarunu aicinājuši Aigaru Rustovski, bet runāsim, protams, arī par uzņēmējdarbības vidas uzlabojumiem tepat Latvijā un valdības līdz šim paveikto. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Evika Siliņas valdībai tikai pēc mēneša apritēs 100 dienas, bet nu gribas jau arī nedaudz pavērtēt valdības darbu, jo nevien budžets saimā ir iesniegts, bet arī dažādi ierosinājumi nodokļu jomā ir virzīti to starp iedzīvotāju ienākumu nodokļu avansu bankām, gan arī par akcīzi ir bijusi diskusija. Ļoti daudz vēl aizvien runājam par PVN augļiem un dārzeņiem. Cik pareizi un varbūt arī uzņēmēju gaidīti ir šie virzieni, kurā valdība lūkojas šajā brīdī? Jā, te man jāatzīmē, ka ar šo valdību kopumā, gan ar ievēlēto prezidentu, gan ar valdību kopumā, tai skaitā ar premjeru un ar ministriem Viktoru Valainu, tās attiecības izveidojušās ļoti lietišas ir, ja salīdzina ar iepriekšējo. Un mēs esam arī vienojušies par virkni lietām, kuras ir jāuzlabo, par ko mēs esam runājuši, par birokrātijas samazināšanu, darba spēku tā un tā. Un tur ir zināmi solījumi saņemti, ir sapratni, tā kā tā lieta virzās priekš, jo nodokļi nav vienīgā lieta, kas mums interesē. Runā par nodokļiem, teiksim, mums neizdevās pārliecināt, ka vajag mazināt šos darbspēku nodokļus, kas nav konkurencspējīgi, bet nu, vienlaikus izdevās nosargāt to reinvestētās peļņas nodokli. Jā. Birokrātijas tēmā ir solījums samazināt šo te iesniegumu izskatīšanu no 30 dienām uz 10, kas ir tāds labs pirmais solis. Tad ir vienošanās arī gan ar premjeru, gan ar ekonomikas ministru, kad būtisks uzlabojums, nu, kā saka, viņi ir apņēmušies politikas galā darīt ar šo te būvniecības sektoru, kur ir šī birokrātija pārmērīgi liela. Ja, tā kā, nu, jāsaka tā, apņēmība ir liela, ja, un mums tas patīk, kad politiķi nu, saprot tautsaimniecības nozīmi. Nu, bet nu, skatīsimies priekš, kā tās lietas ies. Nu, birokrātijas mazināšana un finansējuma pieejamība ne tikai lokāli šeit, bet arī, protams, tādā plašākā mērogā ir būtisks jautājums. Un arī nesen, kad bijāt ar delegāciju Eiropas uzņēmumu parlamentā un tiekoties ar Eiropas komisijas pārstāvjiem, arī runājāt par šiem jautājumiem, tajā skaitā par pieejamību, naudas pieejamību lieliem infrastruktūras projektiem. Kā jūs teiktu, cik vērtējums vispār, kā vērtējums Latvijai ir iespējas iegūt naudu šādiem lieliem infrastruktūras projektiem? Nu, zinot, ka mums ar to kaut vai Eiropas Savienības fondu laicīgu adekvātu izmantošanu ar, nu, iet kā jāsaka iet. Tā, ka kopumā ņemot temperatūru arī Eiropā, jā, šīs attiecības starp Eiropas biznesu, jo Euro Chambers pārstāv aptuveni 20 miljonus uzņēmumu, nodrošina 120 miljonus darba vietu, ir līdzīgs, ka Latvijā tā apvienātība nav pārāk liela, un mēs tagad šim te jaunajam politiskam ciklam pieņemam arī manifestu, kura virsraksts Getting Back to Business, tā kā jāatgriežās pie biznesa, jo jāsaka tā, ka Eiropa kopumā zaudē savu konkurencspēju. Ja mēs runājam par Latviju, un tur arī ir zināmā mērā līdzības, bet es varu vairāk kārt publiski izteicies un pateikšu arī šeit to pašu, ka iepriekšējos 20 gados šis te tāds politikas redzējums Latvijas attīstībai bija orientēts uz budžeta un Eiropas fondu naudu pārdali. Un attiecīgi, nu, teiksim, tā kā tika tāda kultivēta un realizēta tāda pārdales ekonomika. Un bija tāds, nu, tā doma, ka ar šiem Eiropas fondu naudām varēs ekonomika pilnvērtīgi attīstīt. Tas nestrādā, mēs joprojām esam viena no nabadzīgākām Eiropas valstīm. Un ir, mēs arī es šeit aicinu studijā vairāk pievērsties reālām investīcijām, privātām investīcijām. Tās pasaulē ir bezgalīgs apjoms, bet tur tad politiķiem jāstrādā vairāk tām lietām, ko mēs norādām. Un man ir prieks, ka nu, premjeru un ekonomikas ministrs apsolīšu to darīt. Bet jūs arī atzīmējāt, un tur ir taisnība, kad arī ar šīm Eiropas naudu investēšanu nesokās pietiekam labi, un es šajā vietā gribu atzīmēt vienu citu lietu. Mums arī atrodoties Briselē bija virkni tikšanās, un viena no tikšanām bija arī ar nu, NATO ģenerālajā tajā štābā. Ja. Un arī mēs pārunājam virkni lietas, jo arī mums kā uzņēmē komunai interesē visi šie drošības jautājumi, un tur mēs saņēmām šādu signālu, ka Latvijas institucionālā mazspēja apdraud Latvijas drošību. To, ko mēs redzam, nespēja uzbūvēt šo te, kā saka, žogu uz robežas. Tur ņemšanās un arī šī te fondu nespēja investēt. Tas parāda, ka mūsu institūcijas ir nu, mazspējīgas. Un šis ir konkrēts vēstījums,
mūsu politiķiem ierēdniecībai ir steidzīgi kaut kas jāmaina, jo tas apdraud mūsu drošību. Nu, lūk, tātad uzņēmējiem ir nepieciešams šīs privātās reālās investīcijas. Institucionālā mazspēja no otras puses traucē šo visu lietu tā plūdeni kārtot. Izejas atslēdziņa. Ir tāda zelta atslēdziņa? Nav ne zelta atslēdziņas no sudraba lodes, bet tas, ko mēs aicinām, pievērsties tām lietām, ko mēs sakām, tad birokrātijas, un tas politiķa puses ir apsolīts, tad ir šī birokrātijas mazināšana, finanšu pieejamība, nodokļi, darba spēks, tās ir tās lietas, jo, redziet, tā Eiropas fonda nauda apgūja investēšana, mums labāk vārds patīk investēšana, viņa tā kā prasa citas šīs te kvalifikācijas, tur pareizi aizpildīt kaut kādus tur dokumentus, ja, tur atķeksēt, tāda birokrātiska ņemšanās, tur arī ir mazspēja, bet šajā, lai nākt iekšā tās privātās investīcijas, tur ir vajadzīgs pilnīgi citas lietas, tur ir vajadzīgs, lai tas var notikt ātri, lai investori mērti, Un tas izmaina, jo mēs jau arī nu, Baltijas kontekstā, nu, kāpēc tad mēs atpaliekam no lietuviešiem igauņiem? Mums ir mazāks eksports, mazāks investīcijas. Viņi darbojušies veiksmīgāk. Jā? Nu, man priecē, ka šī apņemšanās nu, gan no premjeras, gan no ekonomikas ministri, nu, kas saka, mēs cieši strādāsim, un kas saka, nu, bet nu, politiķi galā ir tas tie gala lēmumi. Kā mēs sākumā arī jau pieteicām ar nākamo gadu, jūs ieņemsiet Eiropas tirdzniecības un rūpniecības kameru asociācijas prezidenta vietnieka amatu, nu, risināt Eiropas mēroga jautājumus, kā tas būs un ko tas nozīmē, vai tas nozīmē, ka nāksies likt malā nedaudz Latvijas uzņēmēju specifiskās intereses. Vai tieši pretēji, jūs varēsiet kaut kā tieši. Tur tās mūsu, jāsaka, intereses advokatēt, nedaudz aizstāvēt un arī daļu no jūsu minētajām problēmjomām, ar Jūras šambra palīdzību kaut kā ātrāk risināt. Jā, nu pirmkārtām man šeit jāpasaka paldies visiem LTRK kolēģiem un organizācijai kopumā, jo es uzskatu, ka tas ir mūsu kā organizācijas panākums. Protams, tieši tā jūtā sistēmā šajā Jūras šambras ir tāda, kad šie te, nu, tā skaitā prezidents un prezidenta vietnieku un viceprezidenti aktīvi darbojās savās valstīs. Ja, tas nav kaut kāds algots amats. Vienkārši skaits, kad atrodoties tajā nu, lēmēja kodolā, nu, biežāk nāksies gan online kaut kur pieslēgties, gan dažādas tikšanās ar komisāriem un tamlīdzīgi. Jo skaits, kad nu, Latvijai kā mazai valstī, kuras daļa kopējā Eiropas ekonomikā ir nepilns 1%, tas ir nu, milzīgs panākums un milzīga iespēja. Un faktiski, tieši tā, kā jūs teicāt, tad tas ir iespējas arī nu, tādā pozitīvā ziņā pārstāvēt Latvijas ekonomikas intereses un integrēt tās kaut kādos nu, Eiropas biznesa komunas lēmumos. Tas būtu tāds goda amats? Vai tas pilnīgi nav goda amats. Tas ir aktīvu darba amats, jo, kā es teicu, tad arī Eiropas biznesa komuna nav apmierināta ar Eiropas politiku. Tur arī ir pārāk daudz birokrātijas, tur ir pārāk daudz barjeras Eiropas kopīgam tirgumam, ir nepietiekams aktivitātes starptautiskā tirdzniecībā. Tā tālāk. Un tas ir aktīvs darbs ar politiķiem, ar sabiedrību, un es arī, kā saka, kandidētu uz to amatu, un to es arī darīšu. Man ir virkni redzējums, kā palielināt Jūras šambras ietekmi, kā piesaistīt vairāk resursus, jo arī Jūras šambras kā organizācija, nu, viņai ir potenciāls, jā, un ir jāmeklē šie risinājumi. Tā kā, nu, tas tur tikai sakars var būt domāts. Ja, nu, varbūt būs tur tā munīcija lielāka un dažas sudraba lodes arī tā. Jā, protams, jā. Un tieši tā. Tā kā, un vēl šinī tēmā, protams, es vēl neesmu tā detalizētāk pārunājis to ar premjeru un ar ekonomikas ministru. Faktiski tur būtu vēlam arī tāda koordinācija starp Latvijas politikas kaut kādiem šo te darbu politiskās institūcijās Eiropā ar šī nu, biznesa komunas darbu. Tā kā tur mēs kā Latvija un kā Baltija, kā reģions varētu kopumā iegūt noteikti. Paldies, Katāns, ar šodien. Jācer, ka būs jums laiks un iespēja arī tad, kad būsit šajā amatā aprunāties ar mums. Ar lielāko prieku vienmēr nāk pie jums ciemos. Pēc nākamā gada jau janvāra, kad būsit Jūras šambras. Paldies par sarunu. Paldies.